Mēs sāksim šo nozīmīgo un vēsturisko pasākumu ar to, ka vienkārši mēs varam mierīgi pasēdēt Dievu priekšā, mūzikai skanot, pavaldīt tādu nelielu brīdi, tā teikt, lai vienkārši nomierinātos un tad sagaidīt to, ko Dievs arī grib šajā dienā mums pateikt. Un kādā veidā viņš gribētu, ka mēs mācāmies skatīties šajā dienā, kad mēs gribam svinēt šīs baznīcas piebūves, ja draudzes nama atklāšanu.
lieliski. Mēs vēl dzirdēsim viņu vēlāk. Pāvils vēstulē Kolosiešiem 3. nodaļā un 23. pantā raksta tādus vārdus. Visu, ko darāt, dariet kā tam kungam un ne cilvēkiem. Tas varēja būt jau 6 gadus atpakaļ, kad draudzes kancelējā, kas atradās tur blakus sarkanajā ēkā, pie durvīm man bija mācītāja Bila Haibla citāts. Lokālā draudze ir pasaules cerība, un tās nākotne galvenokārt atrodas tās vadītāju rokās. Un tad ienāca pie manis kāds no mūsu draudzes un sacīja, ka tas ir ļoti uzrunājošs citāts. Un kaut ko varētu darīt arī tīri praktiski tajā virzienā, lai pastiprinātu draudzes liecību un draudzes kalpošanu. Nu, un tas bija tāds sākums tam, ko mēs šodien redzam kā rezultātu šodien šeit. Ir pagājuši vairāk gadu, varbūt vairāk nekā mēs domājam un cerējām. Man tāpat kā daudziem no jums ir bērni. Un ir tādi Lego klucīši. Un tad, kad uzbūvē kaut ko no tiem, tad, kad bērni ir mazi, tad viņi parāda kaut kādu iekšēji interesantu un varbūt pat grūti nosakām tendenci, ka tikko ir uzlikts pēdējais klucītis, ka to darbu vajag sagraut un sākt būvēt no jauna. Kas to ir piedzīvojis? Ja. Tiem no mums, kam ir drusku vairāk, laikam, es nezinu, var teikt par 20 vai 30 gadiem, mums rodas tas jautājums, kāpēc tu to dari? Jo mums tajā brīdī likās, tā nevajadzēja, es taču tev palīdzēju, es ieliku tur savu domu, savu ideju, jo tu pats to nevarēji, es tev nācu palīgā, un tagad, kad mēs esam beidzot uzlikuši pēdējo klucīti, un es esmu priecīgs uzāpot, tā tagad es darīšu savas lietas, un tu sagrauj, un tu saka, nu, sākam vēlreiz. Dieva vārdā ir sacīts, Dievs nemājo rokām celtos tempļos. Tātad Dievs neskatās šodien uz šo vietu un nesaka, beidzot man būs Liepājā viena silta baznīcas sēta, kur es varēšu apmesties. Jo Dievu neapkalpo cilvēku rokas, Dievvārds saka. Dievs pats visiem dod dzīvību, elpu un visu. Bet tad ir citi vārdi, kas ir Bībelē sacīti. Debesis daudzina Dieva godu un izplatījums izteic viņa roku darbu. Dienai to pauž un nakts naktī to dara zinām un tā tālāk. Viss, kas ir šajā pasaulē, pasaka kaut ko par to, kas to viss ir devis. Ja mēs kā cilvēki neņemtu to, ko Dievs mums ir devis, lai to likt kopā kā tāds Lego klucīšus un radoši neizpaustos, tad kaut kādā veidā mēs nepateiktu ar to, ko Dievs mums ir devis, redz Dievs, ko no tā var veidot. Un tu mums to esi devis, un mums ir šīs iespējas. Ne tikai radoši izpausties, bet to pasniegt tev un teikt, Dievs, lai tas ir tavam godam. Un tas ir tas, kā caur mūsu sapratni, caur mūsu kalpošanu, caur mūsu nodošanos tev, mēs gribam parādīt, kā mēs redzam to, kā vairot tavu godu. Jo Dievs mūs iesaista. Pat tad, kad mēs nepilnīgi lietas redzam, Dievs mūs iesaista. Jo Dievu pagodina mūsu nespēja lietas izdarīt pilnīgi perfekti, bet viņa spēja, ko viņš pieliek klāt caur savu garu, caur savu vārdu, to atdzīvinādams savam godam. Un tāpēc mēs esam šodien šeit, lai nevis tikai priecātos un puķis kāds ir pamanījis, iedot puķis kādiem, bet mēs esam šeit, lai teiktu, Dievs, te ir tas veidojums, te ir tas rezultāts. Bez tevis, bez tavas svētības, bez tavu vārdu, bez tavas godības šajā vietā,
tas viss ir veltīgi. Un bija jānograuj, bija jāuzceļ. Dievam nekas nav pret to. Un Dievs mūs mīl tāpat, kā mēs mīlam savus bērnus, kur nograuj vienu būvu un saka, būvējam nākošo. Jo Dievs pagodinās caur to, ka mēs iesaistamies šajā pasaulē, lai lietot to, ko viņš ir devis. Bet tikai viens nosacījums. Visu, ko darāt, dariet kā tam kungam. Un nevis cilvēkiem. Un mēs gribam šajā dienā arī lūgt Dieva žēlastību, svētību šai vietai un mums pašiem un visiem, kas lietos šo vietu, lai tas, kas šeit notiek, lai tie, kas šeit darbosies, lai tie pasākumi un tā tālāk, lai tas viss ir Dieva godam. Es aicinu, ka mēs pieceltos lūgt Dievu. Dievs, mēs esam sapulcējušies kunga Jēzus vārdā, kur tu sūtīji šajā pasaulē, lai caur viņu mūsu nespēju padarīt par līdzekli, par kanālu savas slavas un godu izpausmē. Mēs pateicamies, ka šis ir brīdis un laiks mūsu dzīvē, kur tu mums esi devis graut un celt. Bet ne tikai, lai tīksminātos par savām spējām, bet priecātos par to, ko tu mums esi devis, šo radošo spēju un pieeju, un to visu dot tev, lai caur to tavs gods un tavu godību tiktu vairot. Mēs pateicamies, kungs, par šo pasauli. Mēs pateicamies par to, ka viss šajā pasaulē ir radīts, lai tas izpaustu un teiktu tavu godu un godību. Un mēs pateicamies par šo vietu, par to, kas šeit ir ielikts, par materiāliem, par līdzekļiem, par visu, kas ir ielikts, lai būtu šis rezultāts, ko šodien redzam un baudām. Un, kungs, mēs lūdzam, lai pār visam tam ir tava žēlastība un svētība, tava apsardzība, un lai tavs gods to vairots vienmēr caur šo ēku, caur šo namu, un lai daudz dvēseles savā dzīvē šeit manto svētības, gan caur to, ka viņi tiek izglābti, gan caur to, ka viņi tiek stiprināti dzīvē ar tevi, gan caur to, ka viņi tiek mobilizēti tam, lai daudziem citiem apliecinātu tavu labumu un žēlastību, gan arī caur daudzām citām lietām un veidiem, kā cilvēki var tikt svētīti. Kungs, mēs pateicamies par visiem, kuri ir ņēmuši dalību, lai būtu šis rezultāts. Un mēs aizlūdzam tavu svētību pār viņiem bagātīgi. Kungs, ka katrs spēja arī vienā brīdī atraisīt kaut kādā veidā šo rezultātu priekš tevis un cilvēkiem. Lai mēs neesam kā pieauguši cilvēki, kuri nespējam vienā brīdī vairs priecāties par bērnu radošajām spējām, bet ka mēs priecājamies, ka tas turpinās, un ka viņi nesamierinās ar mūsu ideju, ar mūsu varēšanu, bet ka viņi paši sāk kaut ko likt un veidot. Palīdz Dievs, kā arī šī ēka tiek atraisīta priekš tevis. Tēvs, mēs pateicamies, ka tu mums esi. Un mēs lūdzam, lai mēs visi mācamies vienmēr skatīties uz tevi un godināt tavu vārdu. Jēzus dēļ to lūdzam. Amen. Sēdēt lūdzu. Nelielam priekšstatam par to, kas šeit jau ir aizsācies, un ne tikai šīs ēkas dēļ, bet arī šī ēka dod šīs iespējas. Es aicinu, ka mēs uzklausām dažus cilvēkus, kuri jau kaut ko dara, un kāds ir
kādas ir viņa kalpošanas un vēlmes darīt kādas lietas cilvēku labā šajā vietā. Tā, nu kur tad ir, kurš sāks? Lūdzu, Aida būs pirmā, un pēc tam lūdzu nāciet kāds nākamais. Man tiešām, labdien visiem, man tiešām katru dienu ar vien lielākus priekus, jo tās gaidas ir bijušas ilgas, 5 gadu garumā, un es biju klāt, kad nogāz veco ēku, un par cik es esmu ļoti sentimentāls cilvēks, un tie sarkanie ķieģeļi man bija arī pie sirds, kā man bērnību un jaunību te pavadīt. Un tad tādām lielām šaubām un nezinu, kas nu būs un kā nu būs, un kad tapa būvbedre tik ilgi, un kad cēla, un tiešām mēs esam tik ļoti lūguši Dievu, un kādreiz tādā nesapratnē, kāpēc tas tik ilgi, bet Dievs mūs ir mācījis pacietībā. Un tad, par cik pilsētas doma ir kalnu galā, cik nu Liepāja kalnaina, tad mēs esam ļoti tuvu, un es gribu teikt, mēs esam pilsēta kalnu galā, un es visiem gribētu novēlēt sirdī, lai mēs esam tā kalnu galā, kas savai pilsētai rādam gaismu. Un man vienmēr tā, es acis aizmiedzot vizualizēju, ka te vienmēr ir gaiši logi, un cik mums tās durvis 4 laikam, kad visas viņas vienmēr ir atvērtas, un ka te pulcējās, un ka mēs pieaugam, ka mēs neesam tikai tik, cik šobrīd, bet augļi kā ir 10-kārtīgi un 100-kārtīgi, un ka mēs piepildam šo namu un apkārt, Dievam par godu. Vakar brīnišķīgi notika, kad mēs pēkšņi radās kaut kur cilvēki, jo es domāju, kā būtu talka, lai atnestu virtuves daļu no tās ēkas un šo, un pēkšņi radās cilvēki, un es, un nāc, un gāju, un tas man bija tik brīnums, kad es smaidīju, un tad man ir tas mazais leduskapis stāstīņš, ko es jau meitenēm stāstīju. Kad es aizvakar likos uz nakts guļu, es domāju, kā tad tur tai virtuvē tās mēbeles, un kā tas viss būs, un laikam būs ļoti ilgi jāgaida vēl. Un arī es domāju, bet leduskapis jau arī būs dārgs, un vai mēs viņu drīz varēsim iegādāties, taču jau vajadzēs krietnu naudu. Un tā rītā man zvana Inta, viņa teica, leduskapis liels ir, vai nevajag? Un tad es atplauku no paša rīta jau smaidā. Tas mazais leduskapis stāstīņš, kur pat nelūdzot Dievs gādā un mums svētības dod. Un piepildīsim šo namu. Paldies jums visiem! Jā, es arī gribu dalīties ar to, kas varbūt tās notiks šeit. Es varbūt tās nevarētu teikt, ka es ļoti ilgi gaidīšu šo piebūvu, jo es ilgi te nebiju, tāpēc es vienkārši negaidies, atbraucu viņa vieta faktiski. Bet, teiksim, no manas puses dalīties tajā, kas šeit notiks, ja notiek, varētu teikt tā labāk, kas te notiek, tāpēc, ka jau notiek, varētu būt, es varētu personīgi sākt ar ceturtdienām, kur mums ir Bībeles studijas evangelizācijā, jeb latviski runājot, varbūt tās liecināšanai, kas tas ir cilvēki par Dievu. Tas ir tas, kas aizpildīs šīs telpas, teiksim, ceturtdienas vakarā, ap 7 līdz 8. Tad vēl viena lieta, cik es saprotu, vēl viena lieta ir piekdienās 5 līdz 6 šeit ir tāds korīts, kur mēs dziedam, mācāmies dziedāt, un ar ideju, kad reiz mēnesī to, ko mēs iemācāmies, mēs arī dziedam draudzes priekšā svētdienas rītā. Tā ir tas pa korīt. Tad 6 piekdienās ir Bībeles studijas, kur mēs studējam Bībeli un studējam par tēmām, kas ir svarīgas un kas ir aktuālas mūsdienu laikmetam, vai mūsu ikdienas dzīvē. Tāpēc visi esat aicināti piekdienu 6. Un 7 piekdienās ir sācies kaut kas jauns, kas ir priekš jauniešiem. Kas ir iet varbūt tās kādu mēnesi. Mēs esam sākuši jauniešu vakars, teiksim, vecumā no, pat grūti pateikt, no varbūt 11, 12, 13 līdz 19, 20, kurš jūtās jauns. Bet jauniešu vakars, kur mēs nākam kopā, kur jaunieši nāk kopā, un kur viņi var būt kopā ar saviem vienaudžiem. Tā pašā laikā, kad varētu būt kopā, teiksim, ar saviem nekristiešu draugiem, varbūt tās, kā mēs zinām, pacelt kā dāvas pudeli vai kā, tad labāk, lai viņi nāk šeit un mēs mācāmies Dievu vārdu.
Un šie jaunieši var augt un piedalīties Jēzu Kristu un ar cerību, ka kādu dienu būs tie, kas stāvēs draudzes priekšā un mācīs draudzi vai kādā veidā kalpos draudzē. Tad tā ir kalpošana jauniešiem. Un es gribu iedrošināt, ja kādam no jums mājās ir jaunietis, tad droši aiciniet, ir jautri, mēs dziedam dziesmas, mēs mācāmies dziesmas, mēs spēlējam spēles, mums ir Dieva vārds, mums ik pa laikam ir kāds viesis, piemēram, vakar bija Ulvis Kravels, kurš stāstīja par programmu, vai es nezinu, kā viņi saucās, īsti mīlestību gaida, kur jauniešiem tiek paskaidrots par to, ka seks pirms laulības nav ieteicams un ka tas patiesībā noved uz daudzām problēmām un par tām aktuālām tēmām, kas ir aktuāls jauniešiem. Tāpēc man liekas, ka tas ir ļoti labi, ka jauniešus var ielikt arī pamatu. Jo skolās un sabiedrībā tas pamats, kas tiek ielikts, viņš patiesībā ir ļoti, ļoti bēdīgs. Tāpēc mums kopā ir jācīnās pret visu to Dievu vārdu. Tas laikam būtu no manas puses tas, kas šeit notiek. Un, protams, kad būs vairāks, apzinoties to, ka šeit ir tik daudz brīvas telpas tagad. Es saprotu to, ka viss, kas no mūsu puses attiek, ir vienkārši uzvilkt piedurknis, ir novilkt no džemperi, būtu teikt reklāta, ka es jau esmu, un ar visām rokām doties tajā iekšā un veidot pasākums un darboties Dieva laukā. Mums ir telpas dots, es zinu, ka esot īrijā, mēs vēl bieži vien bijām ierobežoti dēļ tā, ka mums nebija savas telpas. Tiešām mums nebija savs telpas, viņas tika īrētas, un ja viņas tika īrētas, tad viņi tika īrēti, teiksim, lietošanai vienreiz vai divreiz nedēļā. Bet šeit mums patiesībā ir diezgan liela privilēģija, ka varbūt mēs šeit aizmirstam, mēs pieņemam lietas kā pašsaprotams, ka mums ir telpas, tāpēc viņas vajag izmantot. Tā kā aicinu visus uz sadarbību. Paldies! Es pārstāvu Svētdienas skolu, un mums stāsts ir visam vienkārši. Kad sākās būvdarbi, Svētdienas skola pārcēlās uz to dzīvokļu draudzes. Un tur bija mazas telpas, ziemos, tur bija augsti, tur vēl notika paralēli visādas citas lietas, kā kafejnīca un vēl viss kaut kas, kas viņam varēja notikt. Un mēs laiku cerējām, ka būs tā diena, kad tas mainīsies, kad būs jaunā piebūve, un šī diena pienākusi. Un par to mēs esam Dievam ļoti pateicīgi. Plāni mums ir lieli, un tad redzēs, kā sanāks. Paldies. Labdien, man sauc Laima. Es nāku ar smaidu, jo es redzu, ka mums te ir diezgan daudz tādu mazāku un lielāku bērniņu, un liekas, ka lielākajai daļai šeit ir pilnīgi skaidrs, ka tā ir Dieva svētība. Ka nemaz savādāk nevarētu būt, bet diemžēl visiem cilvēkiem tā nav. Un, kad piesakās bērniņš, ne visiem tas liekas ļoti labi. Un tādēļ mums ir arī tāds Liepājā izveidots, nu jau gadu darbojās 3 grūtniecības centrs. Un arī ļoti, ļoti gaidīju šīs telpas, šo māju, kad nodos, jo līdz šim mēs esam darbojušies citās telpās, jā, gan konsultējuši te blakus telpā, gan arī mums ir laipni atvēlēts arī Attis ir atvēlējis savus telpas, lai mēs varētu mācīt brīvprātīgos. Ir jau šī gada laikā tiešām liels darbs jau ir izdarīts, ir sagatavoti jau ap 30, var teikt, brīvprātīgie. Ir veikts jau 26 konsultācijas, tādas klātienes konsultācijas, un ar ko mēs tieši nodarbojamies, tās ir, varētu teikt, tāds, tie virzieni būtu tāds, viens ir pirmsabortu padomdošana, palīdzēt sievietei tomēr izlemt par labu dzīvībai, pēc abortu, vai bērniņu zaudējumu, vai pāragri, vai mirušu bērniņu dzimšanas gadījumā, kad mēs palīdzam sievietē tikt ar to galā. Un tad vēl tā saucamais, es te prasīju, kā latviski iztulkot preventīvas. Preventīvas darbs, tas ir darbs ar jauniešiem, lai nenonāktu tik tālu, lai mēs necīnītos tikai ar tām sekām, ar abortiem, bet jau laicīgi ar jauniešiem runāt un domāt par dzīvību, par atbildību attiecībās, un saprast no tāda viedokļa, kā Dievs uz to skatās arī.
Un šeit mēs darbojamies ne tikai no mūsu Pāvila draudzes, mums ir ļoti daudz dažādu konfesiju un baznīcu pārstāvi, kuriem visiem ir sirdī šis mērķis palīdzēt gan sievietēm, gan arī vīriešiem. Tā kā paldies par to atbalstu, kas ir līdz šim sniegts Liepājā, ka tiešām ir ļoti atbalstoši cilvēki Liepājā. Un paldies arī par to, ka mums tika atvēlēts arī šeit iespēja darboties šajās telpās. Jūs esat nākotnes cilvēki. Ja kas māju ceļ, tas ceļ to mazāk sev, vairāk nākošajām paudzēm. Jo māja ir liela mūža projekts. Un tā jūs esat kaut ko nojaukuši un kaut ko uzcēluši, un tas ir brīnišķīgi. Un tikai var apbrīnot jūsu draudzi, tos vīrus, tās sievas, brāļus, māsas, kuri jūs upurējāt no sava, devāt, ielikāt laiku, līdzekļus, ka tajā laikā, kad citi saka, ir krīze, neko nevar izdarīt, jūs ņemat un uzbūvējat tādu brīnišķīgu draudzes namu. Tas tiešām ir ievērības cienīgi. Tam ir liela nozīme. Vēl vairāk arī tāpēc, ka jums ir ideja, kāpēc jūs to darat. Un tas jau, kā mācītājs sākumā sacīja, ideja ir, lai šis nams izstaro gaismu. Šodien mēs esam vienu soli no adventas. Rīt ir pirmā adventa. Un adventa vārds ir celies, topi apgaismot, jo tavu gaisma nāk. Un advents staigā apkārt un modina un saka celies, celies, ir laiks pienācis kaut ko mainīt. Un advents ir vairāk kā Ziemassvētku vecītis, viņš ir pārāks, jo Ziemassvētku vecītis šķaidās ar dāvanām uz visām pusēm, bet advents mēģina iekustināt cilvēkus jauniem projektiem, jaunām domām. Un kādreiz jums tas ir noticis, ka jūs to jutāt, ir jāceļās, ir jāsāk, ir jābeidz domāt par tumsu, ir jāliek sev iekšā gaismas projektos. Un tas, ko es te sēžot dzirdu, cik daudz idejas, cik daudz cilvēku stāvēs visām idejām ar vienu domu, lai atnestu Kristus gaismu, lai vairāk pilsētai, lai vairāk apkārtnē izstarotu, lai sagraustās dzīves nāk pie miera, lai izmisušie iegūst jēgu dzīvei, lai tie, kas nevar atrast vietu, lai iegūst savu mērķi, un tam jau Kristus mūs ir aicinājis. Es esmu ļoti pateicīgs, ka jūs atkal aicinājāt atpakaļ grāmatu veikalu, un mēs ar lielu prieku arī nācām. Šeit jau jūs viņu izveidojāt pirms daudz gadiem, kā balto grāmatu. Laikam ejot, jūs zinat, ka Amlis mēs paņēmām, lai palīdzētu šim veikalam, un tagad gan vienā lietā būs mazliet jums bēdīgi, bet, varbūt jūs piedosiet, ka turpmāk tad mēs šo veikalu sauksim par kristīgās literatūras un dāvanu veikalu Amlis. Jo tad ir vieglāk ar reklāmu, vieglāk ar atpazīstamību, ar firmas stilu. Un tas jau tā ir, ka jūs ar šo žestu, ka jūs atļaujat šeit ienākt kristīgās literatūras veikalam, atbalstat vispār vienu ļoti lielu projektu. Amlis šobrīd ir lielākais kristīgais apgāds Latvijā. Un pārsvarā visas izdevniecības, kuras ir kristīgas, mēs strādājam kā centrs starp visām izdevniecībām. Un līdz ar to, ka ja nebūtu šāds centrs, tad viens un otrs savu grāmatu neizdotu. Šobrīd izdod, jo zina, ka būs izplatīšanas tīkls. Un līdz ar to var sacīt, šobrīd ir vairāk kristīgu grāmatu latviešu valodā, kā jebkad tas ir bijis. Un tas pateicoties arī jums šeit Liepājā, arī veikalam, kurš ir šeit, ka arī jums, kur jūs iegriežaties un sakat, es gribu kādu labu dāvanu, es gribu labu grāmatu,
Es gribu kādu zīmi, kas apliecina man kristietības stāju. Un tas viss atkal no jaunā kvalitātē, jaunā izveidojumā ar šodienu iet vaļā. Un esmu ļoti pateicīgs draudzes padomē, draudzes mācītājiem, īpaši arī draudzes priekšniekam, kurš tik saprotoši mums palīdzēja, ka mēs tur dabujām iekšā visu to, kas mums bija nepieciešams. Un lai Dievs svētī mūsu kopīgo darbu, ka šajā adventu laikā atkal no jauna varam apņemties, mēs esam tie, no kuriem Dievs gaida, ka mēs atstarosim viņa gaismu tajā tumsā, kas ir visapkārt. Un to darīsim ar prieku. Paldies! Es arī gribu teikt dažus vārdus, un es gribu jums pateikt, ka es esmu bezgalīgi priecīgi šeit būt, jo šī ir mana pirmā ģimene, kristīgā pirmā ģimene. Šeit es esmu kristījusies, šeit es zinu daudz kaut ko, tikai pirmo reizi redzu jauno skaisto piebūvu. Es atceros, kādu vecā piebūvu bija ap Laisām, un mēs vienā padomu sēdē runājam, ka viņi taču ilgi neizturēs, ka viņi vajag jaukt nost un celt kaut ko jaunu. Tas bija tikai ideāli vēl toreiz. Man ļoti patika, cik dedzīgs bija deksnis, kā viņš gribēja jauno piebūvu un cik tur bija runa vēl, ka no stikla kaut ko vajadzētu, es atceros, un kāds tur ieteica, tad viss varēs savu redzēt, un es zinu, ka iegāsies, mums ir nekas nav slēpjams. Un patiešām man ir ļoti liels prieks atkal šeit būt un atgriezties šeit un redzēt vecās sejas, pazīstamās sejas, un redzēt jaunās, tik daudz jaunās nepazīstamās sejas. Paldies, Mārtiņ, ka Dievs tev tā ir svētījis ar tādu bagātu ģimeni. Brāļi, māsas, draugi, atbalstītāji, visi klātesošie. Parastam pēdējiem runātājiem ir tāds zināms priekšrocības un arī tāds zināms problēmas. Priekšrocības ir tās, kad var dzirdēt to, ko saka visi iepriekšējie. Un tad tu zini, ko vēl nav pateikuši un par to runā. Tās problēmas sākās tajā brīdī, kad tu saproti, ka tie iepriekšēji visi jau ir pateikti. Un tad tā mājās sagatavotā runa ir jāliek nost, jo viņa, kā saka, atkārtoties, jo laikam nebūtu vajadzīgs. Taču manās rokās ir kāda ievērojama izmēra grāmata. Jūs man atļausiet teikt, ka tā ir zināma draudzes nama vēstures, tapšanas, būvēšanas un arī nākotnes liecība. Ja mēs gribētu uzrakstīt grāmatu par šī nama tapšanu, tad droši vien viņi būtu apmēram tikpat bieza. Ir tik daudz ko stāstīt, ir tik daudz ko piedzīvot, ir tās lietas, ko Dievs ir mums mācījis savu šo visu, un tās svētības, kādas mēs esam šeit piedzīvojuši. Vēstures grāmatām parasti ir tā, ka viņām pieliek punktu, tas ir kā atskats uz vēsturi, un varbūt ar to arī viss beidzās. Šī grāmata, tad, kad jau viņa ir sarakstīta, tas ir tikai viss sākums. Tā ir jaunā derība. Jaunā derība, kas rāda to, kā mums dzīvo tālāk. Un tas ir tikai viss sākums. Mūsu draudzes vēstures grāmata par šo nāmu, es gribu cerēt, ka arī tas nebūs tā, ka mēs šodien atklājot šo nāmu pieliekam punktu, bet ka tas ir tikai viss sākums. Un kad tiešām šīs idejas, viss, kas šeit tika prezentētas un stāstīts, ka Dievs svētīs un mēs varēsim piepildīt šo nāmu un kalpot viņam par svētību. Man ir tā sanācis, ka es šeit esmu bijis klāt pie šī draudzes nama tapšanas no pirmās dienas, un man jau liekas, ka tas viss notika ļoti ātri. Un par šim rītam es tā mēģināju saprast, vai tiešām jau ir pagājuši 5 gadi. Un tad atnāca Alberts un man piezemēja, jo viņš atnes vienu tikpat senu laikrakstu kā mūsu draudz, aptuveni numuriņu, no Kurzemes vārda.
datēta 23. augustu 2007. gadu, kur mācītājs rāda, kas šeit būs. Tur vēl ir vecā ēka, vecie nami, un nāks piekrist tiešām 5,5 gadu. Tas ir ilgi, vai nē. Ja mēs paskatāmies varbūt uz blakus celtu ēku, kā vēsturi atkal stāst, to uzcēla gadu laikā. Laiki ir gājuši, ir prasības no dažādām institūcijām mainījušās, bet kopumā Dievs zina, kāpēc 5 gadi, kāpēc ne gads, un dod Dievs kaut arī šī ēka stāvētu vismaz tos 100 gadus, ko stāv Dievnams blakām. Tā kā lai šis nams kalpo mums visiem par svētību, lai katrs šeit atrod savu vietu, darboties un arī šo namu līdzēt piepildu. Lai Dievs mums visus svētī. Man iepatīkās, es vēl kaut ko gribu teikt. Skaidrs, ka šeit šī nama tapšanā ļoti daudz ir pielikuši savu roku. Tīri praktiski, gan atbalstot mūsu finansiāli, gan līdzot lietas kārtot, gan ar savu padomu, gan arī praktiskus darbus veicot, gan talkās, gan klāt ar savām būvu inženieru zināšanām, kas mums ir ļoti bieži līdzējuši risināt kādas problēmas. Un ir ļoti grūti varbūt tiešām šo 5 gadu periodu atcerēties pilnīgi visus, tāpēc piedodiet, ja mēs kādu šodien aizmirsīsim. Ne tāpēc, ka mēs jūs neatceramies, bet tāpēc, ka varbūt mēs tiešām esam drusku piemirsuši. Bet es gribētu tiešām vienu lielu daļu no jums pateikt jums paldies par to, ko jūs esat darījuši, lai šis nams taptu. Ir kāds cilvēks, kurš gan nav šī draudzes priekšnieks, bet varētu teikt, ka viņš šeit ir bijis daudz vairāk klāt pie šī nama nekā draudzes priekšnieks. Mums ir jāpateicas Dievam par to, ka viņš mums deva brāli Juri Burņevski, kurš ļoti daudzas lietas šeit, varbūt nevienam nezinot, kārtoja, līdzēja mums atrisināt, sameklēt tos cilvēkus, kas mūs atbalstīja. Un tiešām šeit ir ļoti liels nopelns viņam. Juri, es tev arī gribu uzdāvināt to vēl līdz galam neuzrakstīto vēstures grāmatu jaunās skaņās, ir Bībeli jauno tulkojumu. Tāpatās šis gan ir mūsu draudzes loceklis. Bet arī ļoti liela nopelna pie šī nama tapšanas un visā tajā. Ja pat varētu teikt, viņš varētu būt tas cilvēks, kurš deva to pirmo lielo grūdienu draudzes padomē, sakot, tas ir jādara. Un arī par to mēs varam pateikt paldies Gunaldim, jo arī bez viņa diez vai mēs šo namu būtu redzēti. Paldies! Labi, kungi, piedodiet tie, kas jau ir apsveikti, bet pēc vēlējumu nākošos es aicināšu priekšā. Tāpatās mums ar savām zināšanām un ar tiešām jau kā būvinženieri zināšanām ir ļoti daudz līdzējis un šeit arī nevienu dienu ir pavadījis šai ēkai topot Imants Treimans. Arī viņam paldies. Ja var aicināt.
vēl vienu kungu, kur es noteikti gribētu pieminēt, un kurš nebūt nemazāk ir šeit piedalījies, tas ir Dārvalds Vēsmiņš. Arī viņu mēs gribam aicināt priekšā. Labi, ejam tālāk. Pie tā, lai šeit šis nams būtu izkrāsots tieši tādās krāsās un ne citādākās. Pie tā, lai šeit būtu tieši tādas flīzes un ne citādākas. Tajās diskusijās, kas šeit bija mākslinieku starpā, arī ļoti aktīvi ir piedalījusies, teiksim, draudzes nama dizaineri Edija. Arī viņai es gribu teikt paldies. Un šodien, skatoties tajā bildē, man blakus stāvēja Artis Podiņš. Ja tā var teikt, viņš ir uzaugs kopā ar šo namu. Viņš ir viens no tiem strādniekiem, kurš šeit ir strādājis gandrīz no pirmās dienas. Viņš gan uzreiz paskatoties datumā teica, ka tik sens viņš te nesot, bet apmēram tikpat viņš ir. Tā kā arī Artim mēs gribam šodien teikt paldies. Tad ir bijuši arī noteikti tādi cilvēki, kas šeit ir varbūt epizodiski piedalījušies, bet mums ir bijuši tiešām šo 5 gadu laikā iespējas gan kādu brīdi aktīvāk darboties, ka mums šeit ir bijuši pat 9 darbinieki uz vietas, un citā brīdī varbūt netik aktīvi tas viss ir noticis, bet tad es arī pa vienam gribētu aicināt priekšā tos cilvēkus tiešām, kas mums ir šeit klāt stāvējuši un līdzējuši darbus darīt. Tad noteikti tas ir Alberts Draunīgs. Tāpatās bija situācijas, kad mums kaut kas saplīsa, un ātri vajadzēja speciālistu, kurš ļoti labi prot metināt. Un tad, lai kā saka, šo kļūmi mēs ātri novērstu, un mēs vienmēr meklējām ceļu pie Jāņa Endola. Arī viņam šodien paldies. Tad mums arī bija tāds periods, kad mums šeit pat uz vietas tika strādniekiem vārītas pusdienas, un visi tika, kā saka, paparoti, un visi tika veiksmīgi sagatavots. Un tāpēc es gribētu aicināt priekšā šeit, ja ir ieradušās, es visus gan neredzu uzreiz, tā varbūt tās. Tur ir Linda, Sandra, Helēna. Skatos, ka mūsu garākie strādnieki ar šodien nav ieradušies. Bet man nekas vēl Dievs svētīja arī viņus, bet ir vēl viens cilvēks. Jā. Mēs bijām patīkam pārsteigti, ka tajā situācijā, kad varbūt tās mums pietrūka
jau tā tīri praktisko darbu veicēji, kad mums radās viens uzticams cilvēks, kurš arī nav no mūsu draudzes, bet kuram mēs droši varējām uzticēt atslēgas. Mēs zinājām, ka mēs viņu īpaši nekontrolējām, bet viņi atnāca, viņi izdarīja savu darbu, aizgāja, un tas darbs, ko viņi izdarīja, tas bija ļoti labs un kvalitatīvs. Un tāpēc mēs gribētu aicināt vēl vienu Edītu priekšā, kas mūs prata, visas sienišas paktelēt, krāsot un visu pārīt. Es tā ātri skatos, un es tiešām te dažus cilvēkus neredzu, kas šeit ir. Mēs tās puķītes viņam nodosim vēlāk, bet tagad man būs vēl 2 pušķi. Šeit ir diviem cilvēkiem, kurus varbūt parasti aizmirst. Es varētu runāt par vienu, bet es tā sākot par to domāt, es domāju, ka ir vēl viens vismaz, kas to ir pelnījis. Mums ar tiem aktīvistiem un priekšniekiem parasti ir tā, ka mēs ļoti bieži esam tik ļoti aizņemti savos darbos un pienākumos, kad mēs varbūt nodarām pāri savām ģimenēm. Un tāpēc šodien es gribētu divām cienījamām dāmām arī dot kādu puķīti. Sākotnēji es biju domājis, ka es to došu priekš manis pašam galvenam cilvēkam, savai sievai. Kā jau es teicu, mums šajā būvniecības procesā bija neoficiālais draudzes priekšnieks. Un es domāju, ka arī viņa sieva noteikti ir pelnījusi paldies par to, ko Juris šeit ir izdarījis. Jā. Paldies. Šobrīd no manas puses visas runas ir pateiktas. Tālāk došu vārdu mācītājiem. Un tiešām paldies katram vienam no jums, jo tas darbs, ko katrs viens no jums šeit ir ieguldījis, vairāk un mazāk, tas varbūt tās šodien netika īpaši pieminēts, bet to spēja novērtēt Dievs. Un lai Dievs mums viss sevi. Es kādu vārdu arī teikšu. Ziniet, kad iet runa par to, ka draudze ceļ namu, mums ir jādomā par to, ka ir kādi, kas izdomā, ka vajadzētu namu, ir kādi, kas vēlas namu, bet ir vēl kādi, kas ceļ šo namu. Katram ir savu lomu. Šajā gadījumā gribētu noteikti sveikt to, kas ir bijis ikdienā ar šo namu, kas ir, kā jau pateikts, atrauks no savas ģimenes uz kādu laiku bijis, lai palīdzētu šim namam tapt. Tāpat kā Bībelē ir rakstīts, kad Dievs arī kaut ko cēla, kaut ko veidoja, un viņš teica, ka tas viss ir labs, ko tad viņš gāja darīt? Viņš gāja atpūsties, un to pašu mēs novēlam savam draudzes priekšniekam, Attim, un viņa ģimenei. Protams, ir prieks, ka man tāds vietnieks ir, bet baptistu tradīcija rāda, kad tiek uzceltas draudzē kāds jauns nams, tad mācītājs un priekšnieks iet pensijā. Man tur runas, es sapratu, ka es jau esmu soli tajā virzienā. Paldies! Jā, paldies! Man vēl aploksnīt neiedēv, es vēl par brīdi var palikt.
Bet tā ir kā vēsture ir, jā, kad liela būvniecības projekta ir galā, tad mācītājiem arī ir jāatkāpjas pārsvarā gadījumos, tāpēc, lai ka viņš pārāk daudz ir bijis iekšā visā tajā un ir bijuši visādi strīdi un konflikti un lai cilvēki pēc tam vēl arī varētu dzirdēt Dievu vārdu, tad mācītājiem labāk ir jāaiziet un jānāk citām vietām, kurš nav ar būvu saistīts bijis. Man gan ir tā cerība, ka es neesmu savu degunu tik dziļi nekur iebāzis tā. Bet mēs esam pateicīgi Dievam par katru no jums, jo jebkura un katra jūsu klātbūtne ir liecība tam, ka jūs neesiet vienaldzīgi. Un lai Dievs sveitī mūs visus, šo ēku lietojot Dievu godam. Mēs klausīsimies vēl mūziku, un lai tā mūzikas laikā mēs drusciņ tās emocijas, kas saistītas ar ziedēm un pateicībām noliekam, un pēc tam lūksim Dievu, un tur ir saklāti galdi, un ir iespēja tātad ņemt tādu laiku, lai pastaigātu pa visiem stāviem, paskatītos, kas kur atrodas, apmeklēt noteikti grāmatveikalu, un tad, kad Edgars brauks atpakaļ uz Rīgu, lai mūsu pārdevēja ausum varētu teikt, ka daži plaukti ir tukši, un jābrauc atkal ir, un mīļie draugi, es ļoti iesaku to, ko jūs jau dzirdējāt, ko gan Toms teica, gan Intis uz ko aicināja, kad šī ir tā vieta, kur mēs varam pateikt citiem. Un tas attiecas arī uz grāmatveikalu. Mēs varam pateikt citiem, mīļie draugi, šeit ir šīs iespējas. Nāciet, izmantojiet tās. Klausīsimies mūziku.
pateikt kādu pateicības vārdu. Un sākšu es ar to, ko Dievs saka. Es priecāšos tiem labu darīt un dēstīšu tos šī zemē, uzticībā būdams pie tiem ar visu savu sirdi un dvēseli. Un es kā krīzes grūtniecības centra vadītāja vēlos pateikties šai draudzei, šīs draudzes mācītājam par atsaucīgo sirdi, par to, ka šīs bija mājas, kas tika atvēlētas mūsu centram, lai šī vieta būtu arī tā, Liepājā arī kā dzīvības svētuma vieta, kas rūpējas par to, lai Liepājā netiktu pārtrauktas grūtniecības un lai tiktu palīdzēts arī sievietēm, kuras ir izdarījušas kādu laiku atpakaļ šo smago izvēli un nespēja ar to sadzīvot. Un, lai krīzes grūtniecības centra darbinieki varētu sniegt atbalstu šīm sievietēm un palīdzēt iziet no šīs krīzes situācijas. Un es pateicos tiešām, kad ir šāda piebūve, ir šāds nams, kas ir atvēlēts tiešām grūtībās nonākušiem cilvēkiem. Un paldies, ka šīs būs arī mājas krīzes centram. Paldies jums! Šajā brīdī tad jūs varat justies brīvi, lai pastaigātu, iepazītu šo namu kopā ar kafiju un tēju un visu, kas tur ir. Lai Dievs jūs bagātīgi sveitī, gaidām jūs atpakaļ katru dienu. Thank you.